Izsaukumu glābēja saņēma vakar īsi pirms diviem dienām. Strādāts visu nakti un arī šodien divos dienā ar vien kūp. Notikuma vietā nepārtraukti strādā līdz 11 glābēji, un nekas neliecina, ka drīz izdosies gruzdēšanu apturēt. Tā varētu būt vēl diena, bet tās varētu būt vēl arī vairākas dienas. Tas ļoti atkarīgs no tā, kā darbus uz priekšu veicot, kāda būs situācija. Palīgos devusies arī Inčukalna brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrība. Glābšanas dienestā saka, gruzdēšanas likvidācijas stratēģija nav sarežģīta, bet šķēršļi darbu veikšanai tāpat ir. Traktora tehnika šo gruzdošo celdu veda un izkājas atklātā teritorijā. Tad mēs viņu dzēšam, pārokam degošās vietas un tad tiek veidota nākamā krautne. Lielā sala dēļ ugunsdzēsēju brigādes mainās ik pēc 4 līdz 6 stundām, un ik pa brīdim cisternas dodas augšlīgatnes virzienā. Kā ir ar ūdens piegāde? Mēs šeit, kamēr filmējām, redzam, ka visu laiku brauciet kaut kur. Jā, ūdens piegāde tiek organizēta aptuveni 3 km attālumā no atklātas ūdens ņemšanas vietas. Arī pašam uzņēmumam ir ūdens krātuve, bet tā tie, diemžēl, tikai jau iztērēt un iztukšot pirmajās 8 stundās, manuprāt. Gruzdošā šķelda pieder uzņēmumam Sijā Pata. Viņa mums interviju atteica, bet atsūtīja rakstisku komentāru, ka šobrīd šķelda nedeg, bet gruzd nelielā platībā, un visticamāk zaudējumi nebūs lieli. Kādi varētu būt iemesli, uzņēmumā neskaidro, pieminot, ka dzēšana arī esot vairāk preventīva, jo skāde nav liela. Citādi saka Koksnes ķīmijas institūtā, kamēr gruzdēšana nav apturēta, zaudējumus nevar prognozēt. Jā, nevar, līdzīgi kā kūdzes purviem. Kad tie sāk degt apakšā, tad tur neko nevar saprast, cik tālu tas ir aizgājis. Iespējams, platība apakšā jau ir liela, kas deg, bet nāk ārā pa vienu kanālu, kamēr to kanālu jārok vaļā, jādzēš. Bet kāpēc sāka gruzdēt un vēl liela sala laikā? Vadošais pētnieks norāda, ka augstums netraucē pūšanas procesiem, un jo lielāka kaudze, kura visticamāk ziemas mēnešos tiek aiztikta mazāk, jo lielāks risks. Pūstot izdalās siltums, akumulējās, sniega saga kā papildus kažoks apkārt nelēž ārā šo siltumu, un tā tas tiek sasniegt šī temperatūra. Bet tas nenozīmējot kāda cilvēka vainu. Iespējamo cēloņu saraksts ir garš. Institūtā norāda, ka ar koksni var gadīties visādi, arī mājas apstākļos un jābūt vērīgiem. Arī pašā institūtā ir bijuši gadījumi, kad koksne pat maisā sasniedz pašais degšanās temperatūru. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.